Ziemassvētki un jaunais gads ir laiks, kad mēs apkopojam gada laikā notikušo, dāvinām dāvanas, kad ijūtamies salaveču ādā un piepildām citu cilvēku sapņus. Arī esmu latgalīts nolēma apbalvot tos, kuri cītīgi strādāja Latgales labā. 31. Janvārī, 16:00, Preiļu novada kultūras centrā, aicinām uz Latgales gada balvas pasniegšanas ceremoniju. Gaidīsim jūsu pieteikumus līdz 31. Decembrim. Sīkāku informāciju meklējiet esmu Latgalītes Facebook lapā.